ir māte, tad arī mūsu pārdomas būs tādas mazliet sadrūkušas. Līdzīgs un līdzīgs. Iespējams, ka tas ir tāds jauns vārds latviešu valodā – liedzīgs. Bet par to mēs šodien domāsim. Cilvēks ir radīts Dieva tēva līdzībā. Tomēr liedz tētim vadīt sevi un paklausīt viņam. Mēs varam teikt, neveiksmīga pieredze ir tā, kas cilvēkam liek šādi rīkoties. Atbilde ir absolūti nē. Neveiksmīgi pieredze un vilšanās pilna pieredze var būt tikai tad, kad cilvēks vēlas būt Dievs un nevis pieņemt un ticēt Dievam. Cik no jums ir redzējuši filmu Visvarenais Brūss? Visvarenajam Brūsam bija gana daudz ko pārmest Dievam. Bija gana daudz ko aizrādīt Dievam. Un bija gana brīži, kad viņš varēja apgalvot, ja es būtu Dievs, es gan zinātu, kā rīkoties. Es gan zinātu, ko darīt un ko nedarīt. Un Dievs piešķīra Brūsam šādas tiesības. Brūss pilnībā netika galā ar viņām. Kāpēc? Tāpēc, ka Brūsam pirmā doma bija apmierināt savas vajadzības un vēlmes. Un mēs redzam, ka Dieva pirmā vēlme nav apmierināt savas vajadzības, bet svētīt mums ikvienu, palīdzēt mums ikvienam, gādāt par mums ikvienam. Un uz visām cilvēku iekārēm un vēlmēm Brūss atbildēja ar jā un enteri. Tā tas nav mūsu situācijā. Iespējams, ka mēs tieši tā rīkotos. Iespējams, ka mēs tieši tā veidotu savas atbildes. Un iespējams, ka tieši tas ir tas, ko mēs Dievam pārmetam. Kāpēc tu uz visām manām lūkšanām nenospiedi jā un enteri? Tāpēc, ka tas būtu nenormāls hauss. Ja Dievs uz visām mūsu vajadzībām atbildētu ir jā, un uz visām ne tikai mūsu vajadzībām, bet mūsu iekārēm un mūsu vēlmēm. Jo šodien mēs gribētu, lai būtu zaļa zāle un puķītes ziedēt, un rīt mēs gribētu, lai būtu sniegs. Un pārīt mēs gribētu zemes tonnām. Un mēs varētu teikt viena neloģiska dzīve. Paldies Dievam, ka nevienmēr viņš atbild jā. Ja mēs neredzam un nezinām to, ko redz Dievs un ko viņš zina. Un kas mums var sagaidīt, saņemot šo pozitīvu atbildi. Plus ir brīdis, kurš mums ir jāakceptē. 1. Mūzes grāmata, 1. nodaļa, 26. pants. Dievs saka, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla, pēc mūsu līdzības, lai tas valda pār zivīm jūrām, pār putniem debesīs, un pār lopiem, un pār visu zemi, un pār visiem rāpuļiem, kas rāpo pa zemi. Dievs saka, veidosim cilvēku, kurš valda pār daudz radībām, tomēr ne pār radītājiem. Mums kā cilvēkiem rodas problēma tad, kad mēs vēlamies ieņemt radītāju vietu un būt kā noteicēji. Pār pilnīgi visām situācijām. Pirmīt mēs lasījām, ja Dievs namu neuzceļ, cilvēks var censties, mēģināt, būvēt, vienalga vienā brīdī tas nams sadūs. Ja Dievs neieliek pamatu šim namam, ja Dievs nesvētī to, ko cilvēks dara, nams sadūs. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks izvēlās būt attālināts no Dieva un būt pats kā Dievs.
Dievs atklāja, ka viņš ir radījis mūs savā līdzībā. Nevis, lai mēs ieņemtu viņa vietu, bet lai mēs zināmas, konkrētas lietas darītu šeit, virs zemes, vai ne? Valdītu par radību, par ārpuļiem, par tārpiņiem, par dzīvnieciņiem, nevis par radītājiem. Cilvēkam ir jāgrib piedzīvot Tēva mīlestību pa īstām. Šodien, kad mēs domājam par ģimeni un māti, mums ir jāsaprot, ja mēs to nevēlamies piedzīvot, ne tikai fiziskā līmenī, jo fiziskā līmenī vienmēr šim faktoram ir mazuma piegājuši. Ja Tēvs ir nolēmis ar bērniem pavadīt kopā ar katru atsevišķu vienu veselu stundu nedēļā, ar katru atsevišķu, nevis vienkārši tādās tukšās sarunās vai kārtējos matemātikas vingrinājumu apspriešanas momentos, bet randiņā ar bērniem, ar katru atsevišķu. Tad, paiet zināmam laikam, bērniem šī stunda jau liekas krietni pamāzu. Un man liekas, ka tu ar Jāni pavadīji vairāk laika nekā ar mani kopā. Kāpēc? Nē, ar Anniku tu pavadīji. Nē, tomēr vairāk. Kāpēc? Tāpēc, ka tam visam ir mazuma piegājuši. Un ja mēs to neesam piedzīvojuši savā fiziskajā dzīvē un ikdienā, mēs nespējam iedomāties, kā tas ir piedzīvot to ar brīvumu. Bet mums tas ir jāpiedzīvo. Jo nepiedzīvojot to, mēs vienmēr iekārosim neloģisko. Reiz dzīvoja kāds vīrs, kurš pamazām sāka zaudēt atmiņu. Pēc kārtējās izmeklēšanas ārsts viņam paziņoja, ka ar operācijas palīdzību šo procesu būtu iespējams apturēt, un viņa atmiņas spējas varētu tikt atjaunotas. Tomēr šī operācija būtu ļoti sarežģīta, un vismazākās kļūdas gadījumā tiktu bojāts kāds nervs, un tas varētu izraisīt pilnīgu redzes zudumu. Ko jūs gribat vairāk, jautāja ārsts? Atmiņa vai redze? Ko jūs izvēlētos? Ko? Droši? Redze. Dažus mirkļus padomājis, vīrs atbildēja, protams, es izvēlos redzi. Tāpēc, ka labāk ir redzēt, kur es eju, nekā atcerēties to, kur es esmu bijis. Un mūsu ikdienā tas ir ļoti būtiski. Labāk ir redzēt, kur Dievs mani ved, nevis atcerēties, kādā netīrībā es biju bez Dieva, kādos grēkos es dzīvoju. Kaut vai es esmu jaunietis un neesmu paspējis ķipa sagrēkot milzīgos grēkus izdarīt. Tam nav starpība. Labāk ir redzēt, kur Dievs tevi ved, nevis atcerēties, no kurienes viņš tevi izved. Un tad, kad mēs skatāmies uz Izraēlu tautu un uz viņu dzīves gājumu cauri tuksnesiem, tad tā bija viņu problēma. Ka viņiem nebija redze, uz kurien Dievs viņus ved, bet viņiem bija atmiņa, no kurienes viņi izgāja. Tā bija milzīga problēma. Un tāda problēma ir mūsu dzīvē, tad, kad mēs neusticamies pilnīgi. Vai tava atmiņa ir šķīstīta ar dievišķo skaidrību, vai arī pār to valda vēl joprojām ļaunums un zaimošana? Un zaimošana nevienmēr tie ir labi vārdi, nevienmēr tās ir upeklības vai kas cits tam līdzīgs. Zaimošana ir arī nespēka un neticības pilna vārdi. Atcerieties, ko Dievs teica Jozu 1. nodaļā, 9. pantā, Jozu grāmatā. Es tev neesmu pavēlējis būt stipram un sīkstam. Iepriekšējā tulkojumā mēs varējām lasīt būt stipram un drošam.
Kā jums šķiet, ir atšķirības starp drošu un sīksts, vai nav? Mums pietrūkst sīkstums. Mums pietrūkst mūsu ikdienas un ticības dzīvē sīkstums. Mums drosme reizēm ir. Mums spēks reizēm ir, bet mums pietrūkst sīkstums. Un sīkstums ir tas, kas liek mums iet un nepagurt. Jeb pagurstot turpināt iet līdz spēka izsīkumam un vēl mazliet. Atcerieties animāciju filmā Vāģi. Tiesnesis Doks Katsons teica, viņu ieslodzīja cietumā, visdziļākajā cietumā, tik ilgi, kamēr logiem restes sarūs. Un tad viņu pārvietot un ieslodzīt vēlreiz, līdz kamēr arī tur restes sarūs. Un tad viņš ieraudzīja, ka tas ir sporta vāģis. Un viņš mainīja savas domas. Līdz spēka izsīkumam un vēlreiz līdz spēka izsīkumam. Mēs sakām, bet es jau lūdzu par savu vīru, es lūdzu par saviem bērniem, es lūdzu par savu ģimeni, es lūdzu par saviem kaimiņiem, nekas nenotiek. Dieva vārds mums māca būt sīkstiem. Un iespējams arī aiziet ar šo lūkšanu par to, lai notiek izmaiņas. Iespējams pašiem nekad nepiedzīvot izmaiņas, bet būt sīkstiem līdz pēdējiem. Mūsu nams, vai nu viņš ir uz klints, vai nē. Vai nu mēs esam viens no pirmajiem brāļiem 3 siventiņu lomā, kas uzcēla salmu un žagarmājas. Vai nu mēs esam tie, kas uzceļam savu namu uz klints. Ikdienā, sabiedrībā, ģimenē, visur. Mateja evaņģēlijas 7. nodaļa, 21. līdz 23. pants būs mūsu galvenā pārdomu daļa. Ne ik viens, kas man saka, kungs, kungs, ies debesu valstībā, bet tas, kas dara man debesu tēva gribu. Daudz tajā dienā man sacīs, kungs, kungs, vai mēs tavā vārdā nepravietojām, vai mēs tavā vārdā neizdzinām dēmonus, vai mēs tavā vārdā daudzus brīnumu darbus nedarījām. Un tad es tiem apliecināšos, jūs nekad neesmu pazīmis. Nos no manis, jūs ļaunu darītāji. Un pirmā no 3 lietām, kuru mēs redzam šajā līdzīgs un liedzīgs, ir ne ar vārdiem. Ar vārdiem reizēm cilvēks var būt fantastisks valsts prezidents, fantastisks uzņēmumu vadītājs, fantastisks tēvs, māte, bērns, vienalga kas. Ar vārdiem mēs katrs varam būt lieli. Kādā dienā pēc pavasara brīvdienām pie manas kabinetā sanāca 5. klases zēni, sāksim mācīties tālāk strādāt ar dažādiem instrumentiem un darīt savus darbiņus. Bet es redzēju, ka viņiem tā ir 9. stunda tajā dienā. Viņi jau tādi. Labi, parunāsim šodien. Parunāsim. Un es jautāju, kā tad jums katram ir gājis brīvlaikā? Kur esat bijuši, ko labi esat darījuši? Un katrs tur stāsta, ko viņš ir labi darījis, kurš ir nostājies pie datora, un tas ir bijis labākais, ko viņš varēja izdarīt. Un kurš ir bijis uz laukiem, un kurš ir bijis uz Lietuvu, un kurš ir bijis tuvāk vai tālāk. Viens zēns mums sāk stāstīt, viņš saka, mēs ar vecākiem kopā nobraucām pār pa 5000 kilometriem. Labi. Kā? Mēs braucām no tās pilsētas uz to pilsētu. Un saprotiet, es varu pateikt ar vārdiem, tu blefo. Bet labāk ir pierādīt.
Un es saku, man telefonā ir GPS, es uzlieku abu pilsētu koordinātas, un parādās, ka tur ir knapi 300 kilometri. Un es saku, patiešām tu no tās pilsētas uz to pilsētu brauc ar vecākiem, patiešām. Un patiešām tur bija 5000 kilometru starpā, patiešām. Un patiešām jūs nakšņojāt un tās dienas braucāt, patiešām. Es saku, bet tur tā starp tām divām pilsētām ir nepilni 300 kilometri. Nevar būt hologrāfi. Es saku, bet nāc paskaties, reku, kartē ir. Bet nevar būt. Es saku, bet nāc apskaties. Zēns sarka bālēja un līdz brīdim, kamēr es varbūt tā drusku riebeklīgi viņu atmaskoja, viņš bija klases varonis. Jo neticam īsā laikā, pavasara brīvdienas un vienu nedēļu, viņš nobrauc milzīgus attālumus. Reizēm mēs esam tieši tādi pat. Tad, kad mēs esam jauni, tad mēs esam visu vareni, visu spēcīgi. Tad, kad mēs esam iekrituši kārē makšķerēt, tad mēs vislielākos lomus ķeram. Un parasti, ja lomi ir tik lieli, nevar saprast, vai starp šiem pirkstiem, vai starp šiem te, cik lieli tad viņi īsti ir, bet mums ir tādas zīves. Un tieši tāda pat mēs esam ticībā Dievam. Mēs mākam citēt Bībeles tekstus. Mēs mākam skaisti runāt. Bet Dieva vārds saka ne ar vārdiem. Kāpēc? Kāpēc ne ar vārdiem? Ja citā gadījumā viņš saka, ka izējot no mūsu vārdiem, no tā, ko mēs sakām, tad šeit viņš saka, ne, ja tu man uzrunās kungs, ne tas ir būtiskais. Tāpēc, ka tāpat Mateja evaņģēlijā 12. nodaļā 36. līdz 37. pants saka, bet es jums saku par visu tukšo runāšanu, ko cilvēki runājuši, tiesas dienā tiem būs jānorēķinās. Jo pēc saviem vārdiem tu tiksi attaisnots un pēc saviem vārdiem tu tiksi notiesāts. Un tad mēs sakam, kas ir tukša runāšana. Un ļoti bieži mēs kā cilvēki pieņemam standārtu, ka labāk ir ielikt slēdzēju mutē priekšā, aizvilkt ciet un klusēt. Un nerunāt, un mums tā ir labi slēpties. Ne par šādu veidu runāšanu, bet par blefošanu. Jūs zināt, ko nozīmē blefot? Blefo parasti kāršu spēlēs. Ne? Par blefošanu. Par to, ka tu uzdodies par to, kas tu neesi. Jēzus sarunā ar Nikodēmu, kādu vecu mācītu vīru, teica, Nikodēmu, tev ir jāpiedzimst no jauna. Viņš jau, bet es esmu vecs sirds vīrs, kā es to varu izdarīt? Jēzus teica, tu esi Izraēla mācītājs, ne, tu to nezini. Tu esi mācījis citus, un tu nezini, kā piedzimt no jauna. Tu esi gājis svētdienas skolā iespējams, tu esi darbojies jauniešos, tu esi aktīvi darbojies draudzes dzīvē, un tu neesi piedzimis no jauna. Un tavs vienīgais moments ir, ka tu esi paļāvies uz saviem vārdiem, kas ir skaisti, kas ir vareni, bet kas ir tukši. Un jūs pēdējā rindā sēdošos, čaukstošos radījumus, es aicinu nemācīties paļauties uz vārdiem, bet mācīties, lai jūsu vārdi un darbi iet roku rokā. Dieva vārds saka, ka no tā, ko mēs runājam, mēs tiksim vai notaisnoti, vai notiesāti.
mūsu vārdiem un darbiem ir jāiet roku rokā. Tukša runāšana, nepatiesība un mirklis, kad rokas un kājas nesaskar savā darbībā. Sastopos ar kādu cilvēku, runāja. Viņš visu zina un bija tāds. Viņš pēc sajūtām varētu būt teoloģijas profesors pēc vārdiem. Tad es bezkaunīgi saku, parādi man savu dzīvi. Parādi man praktisko ticību savā dzīvē. Un tas, ko parādīt, ir nekas. Tieši tas, ko no padās mēs pieminējam, rokas ar kājām neiet kopā. Jēzus saka, ka mums būs cienīt savu tēvu un māti. Vienalga, cik labi vai cik nelabi viņi ir bijuši pret mums un ir, mums būs cienīt savu tēvu un māti un godāt. Un godāt tas nenozīmē, ka mums ir jāuzceļ īpaši paaugstināts viņiem, lai viņi līdz zupšķīvim nevar aizsniegties, sēžot uz viņu. Un mēs viņus pagodinām, viņiem ir īpaši beņķis, bet tāpat viņi nevar dabūt un nomirst badā. Bet godāt tas nozīmē, ka viss, kas ir nepieciešams mūsu vecākiem, no mums, mēs viņiem nodrošinām. Jo mēs esam jaunāki, mēs esam stiprāki, un mēs varam šajā ziņā viņiem līdzēt. Un Jēzus aizrāda savu laiku ticīgajiem ļaudīm, ka viņi izvēlās apiet šo Dieva noteikumu par vecāku godāšanu. Sakot, tas, ko tev tēvs vai māte vajadzētu saņemt no manis, to es atdošu kā ziedojumu Dievam. To es atdošu Dievam, un tad es tev neesmu neko parādīt. Un tādā brīdī, kad reāli maniem vecākiem būtu vajadzīga man palīdzība, es varu noslēpties ar daudz dažādām labām lietām. Un pateikt, nē, es to nedarīšu, jo man ir labākas lietas, ko darīt. Nē. Man ir jāizpilda tas, kas man ir jāizpilda pret maniem vecākiem. Tikai vecāki, kas jūs esat šodien, nepārprotiet. Bērniem nav jāizpilda jūsu vēlme karāties jūsu nabas saitē līdz 100 gadu vecumam. Tas nav viņiem jādara. Ir brīdis, līdz kuram jūs kontrolējat savus bērnus. Un tad jūs šīs kontrolas tiesības nododat viņiem. Jo tad pienāk brīdis, kad ir neitrālais periods, un nākamais ir, kad bērni sāk kontrolēt savus vecākus. Un tas ir nevis, kad māte vai tēvs zvana savam dēlam vai meitam, saka, kā tad tev iet? Vai tad tev tā otra pusīte pāri nedara? Tās ir viņu lietas. Bet ir brīdis pienācis, kad bērns uzzvana tētim vai mammai un saka, kā tu jūties? Tev ir vajadzīga kāda palīdzība, vai ne? Kā ar veselību? Viss kārtībā? Labi, paldies. Uz redzēšanos. Tā pieņemams, bet tā ir. Tā viss ir. Jo liela problēma rada tas, ka vecāki ilgstoši kontrolē bērnus. Iedomājieties, ja man ir jāizdabā manai sievai, un tas ir normāli, man viņa ir jāizdabā. Un ja man vēl ir jāizdabā manai mātei un tēvam, tad jūs man varēsiet apciemot drīz aptiekas ielā. Jo visiem izdabāt es nevaru. Ja man ir jāizdabā visiem, tad es izvēlos, kam es izdabāju. Tā ir mana sieva. Kā prioritāte. Jo iedomājieties to, ja mums būtu viena vannas istaba. Man ar Agnes un bērniem un maniem vecākiem. Un Agnes vēlās, lai es zobbirstu nolieku šeit. Mana māte grib, lai es zobbirstu nolieku šeit, bet mans tēvs vēlās, lai es zobbirstu nolieku tur.
Jo tur ir pareizā vieta, kur zobieris turēt. Nē, šeit. Tad kur man to zobieris likt? Varbūt ielikt kabatā un nesāt līdzi? 3 birstas. Nē. Kas kartumā jūtas, saka, kas tie Bet tā kā visi grib kārtot kaut ko un visi grib noteikt kaut ko, tad ir ārprāts. Vai ne? Tāpēc ir brīdis, līdz kuram mani vecāki kontrolē mani. Paldies! Un laika rāds apgriež visu riņķī un nesāk kontrolēt viņus. Un tas nav vienkārši. Un šodien man tādas veca īra astars stariezās acīs rīta dievkalpojumā. Es domāju, ka pienāks drīz brīdis, kad man bērni pateiks, tā, draugs, paldies par kūkām, tad mēs drusku padzīvosim zaļi un tad mēs sāksim kontrolēt tevi. Un kaut kā šķiet, ka tas laiks ir tā ļoti ātri pagājis. Un te viņi vēl bija tikko dzimuši un mazi, un viņi ir gandrīz jau tuvu tam, lai dotos savās vietās. Jēzus stāstīja līdzību par vīru, par 3 vīriem, bet viens no šiem bija visnepatiesākais, kuri saņēma talantu, kādu zinām apjomu ar kaut ko. Un 2 no šiem vīriem rīkojās saprātīgi, jeb gudri ar to, ko viņi bija no kunga saņēmuši. Un viens rīkojās nesaprātīgi. Un viņš teica, es zināju, ka tu esi baigais žulīgs un blēdis. Es noraku to visu zemē, jo tu parasti ņem tur, kur tu neesi atstājis, un pļauj tur, kur tu nesi sējis. Un pēc tam kungs viņam saka, pēc taviem paša vārdiem es tevi tiesāšu, nelietīgais kalps. Tu zināji, ka es esmu bargs cilvēks un ka es ņemu, ko neesmu nolicis, un pļauju, ko neesmu sējis. Kādēļ tad tu nedevi manu naudu augļotājiem? Pārnācis es to atgūt ar peļņu. Dievs mums ikvienam ir iedevis zināmu apjomu, ko lietot. Un ne tikai šeit ir runa par naudu, bet šeit ir runa arī par mūsu līdzcilvēkiem, par mūsu otrām pusēm, par mūsu bērniem, par mazbērniem, kam tāda ir, par situācijām. Absurdi, bet fakts, ka ir brīdis, kad mēs vairāk dzenamies pēc tā, lai nodrošinātu dzīves ceļu bērniem, nevis lai viņš sagatavotu dzīves ceļam. Un mēs sakām, un pamatot sakām, ka apkārtējā vide ir izveidojusi prasības, kurām ir jānodrošina. Tātad, lai bērns iet skolā, viņam ir jābūt tādiem mācību līdzekļiem, tādiem palīgu līdzekļiem un visam pārējiem. Un tas ir jānodrošina. Un tad, kad bērns sāk iet skolā, tad pavērojiet bērnus skolā. Atliek skolā vienam bērnam parādīties kaut kam. Piemēram, kas tas varētu būt? Telefonā. Tādā brīdī, kad visiem ir podzemnieki, parādās touchscreens. Tas ir laika jautājums. Katram vajag tā. Un tad, kad ir skāriem jūtīgi telefoni, un tad, kad ir zināms matu griezums un zināms apģērbs, tad ir atkal kaut kas vajadzīgs. Ir zināmas prasības, kurām ir jālēkā līdzi, bet ir zināmas prasības, kuras ir jāatstāj tam, lai bērni iemācās saprast un zināt, ka ne visu un vienmēr vajag. Mēs kompensējam savu nebūšanu kopā ar bērniem tajā, ko mēs viņiem grūžam un dodam. Tādējādi atpērkoties, nē.
Jēkaba vēstulē mēs lasām par darbiem sveikti ticībā. Bet kāds sacīs, tev ir ticība, bet man ir darbi. Parādi man savu ticību bez darbiem, savukārt es parādīšu tev savu ticību ar saviem darbiem. Tu tici, ka ir viens Dievs, tu to dari labi, arī deimoni tic un drēb. Tukšais cilvēks. Vai tu gribi zināt, ka ticība bez darbiem ir nedzīva? Un tas, kāpēc runāšanas dēļ, tukšas runāšanas dēļ šis kalps tika notiesāts, ir tas, ka kungs viņam teica, tu zināji, kāds es esmu. Tad kāpēc tu nerīkojies? Kāpēc tu apkrāpi mani? Un mūsu kungs, mūsu debesu Tēvs, ir tas, kurš ir iedevis mums zināmu lielumu, zināmu apjomu, katram no jums. Jums jaunie ļaudis viņš ir iedevis veselību, kas daudziem nav. Un jums viņš ir iedevis iespējas, kas dažiem no mums jau vairs nav. Savukārt jums viņš ir iedevis bērnus un mazbērnus. Kā jūs to lietojat un kādas atrunas jūs lietojat, kāpēc jūs nevarat būt kopā ar saviem bērniem un sagatavot viņus dzīves ceļā. Jākabs saka, darbi un ticība, un tam ir jāiet kopā. Un ja tas neiet kopā, tad tā ir tukša runa, tā ir tukša salmu pulšana. Mateja evaņģēlijā mēs lasījām tātad par ne ik viens, kas tikai skaisti parunās. Un otrā lieta, ko mēs lasījām, ir par darbiem un ticību. Tēva prāta izpilde. Cilvēks ir pieredzis rīkoties tikai tajā zonā, kurā viņš jūtas droši, ka spēs paveikt darāmo. Cilvēks sapņo reālus sapņus un tic līdz savu prātu un izpratnes robežai. Dievs jau radīšanas notikumā saka, ka es un tu esam viņa līdzība, un tas nozīmē darbi un rīcība, kas pārsniedz cilvēciskās uztveres un ticības robežas. Dievs atklāja tev un man to, ka ja mēs patiesi uzticam savu dzīvi Dievam, ja Jēzu pieņemam par savu glābēju, esam piepildīti ar svēto garu. Daudziem iespējams tas šķiet nesaprotam, ko es tagad runāju. Bet ja tas viss iepriekš noteiktais notiek, tad mēs esam tiešā Dieva līdzība. Un rīcība, ko mēs darām, pārsniedz realitāti. Jūs vēlaties piemērus. Ir tuvāk un tālāk piemēri. Piemēram, tas pats Pēters, apustulis Pēters, redz Jēzus staigājam pa ūdens virsmu. Un saka, tas nav reāli. Tas nav reāli. Un tur ir dažādas spekulācijas, ka Jēzus staigāja pa apslēptiem akmeņiem un ka jūra tādā vietā bija aizsalusi, jo tā bija visaugstākā nakts vienīgo reizi mūžā tās jūras. Un katrai spekulācija ir dažādas argumentācijas. Ja tādā pat vietā brauca laiva, tad pa kādiem akmeņiem Jēzus staigāja. Tad tā laiva būtu sasist uz tiem akmeņiem. Un ja nu tā jūra bija aizsalusi, tad kā ar laivu varēja pabraukt pa aizsalušu jūru? Un kā aizsalušā jūrā varēja plosīties vētra? Vai ne? Un ja nu jūrā plosījās vētra, un viņi nebija aizsalus, un tur nebija akmeņi, bet tādā vietā bija vissausākais. Tad kā? Kā tādā sausumā varēja pabraukt ar laivu? Un tādēļ, atmetot visas spekulācijas, pieņemam faktu, ka Jēzus gāja pa ūdens virsmu. Un Pēters teica, ja tu tas esi, tad liec man iet tev pretī. Un Jēzus atbild bija nāc. Un Pēters, pārsniedzot cilvēciskās sapratnes un ticības robežas,
gāja Jēzum pretī. Dažiem zināms, dažiem mazāk zināms, mācītājs Pauls Zilberts. Pēc personīgām liecībām, atrodoties 2. pasaules karā frontē, liecina par faktu, kad viņš ir šķērsojis kādu meža ieplakas pļaviņu, un viņa draugs un paziņi jautā viņam: Pauli, pa kuru ceļu tu nāc? Viņš teica: tur pa to pļaviņu es nācu pāri. Viņš saka: kā tu varēji pāriet? Mēs tur centimetru no centimetra nomīnējām visu to pļaviņu. Tas nav loģiski. Un tāpat brīdī viņi runā un dzird, ka sākās kāda apšaude. Un Paulis nekā nejauši, bet tā īpaši ļaunu, neko nedomādams, paceļās ārā no ierakuma un pēta kaut ko un dzird tikai tālšā viņš noskan. Un viņa priekšā izšķīst māla pika, kurā trāpīja lode, un uzsprāga tā māla pika, bet neskāra viņu. Kāpēc? Tāpēc, ka dažus mirkļus iepriekš, dienas, stundas, mēnešus, nezinu, iepriekš, kad Pauls tika iesaukts armijā, viņu nolika ar ieročiem stāvēt sardzē, nakts sardzē. Un pirmais, ko viņš esot izdarījis, viņš saka: man nepatīk tā nāves galva, kas ir uz tās laiviņas virsū, tā nozīmīga. Viņš ir noņēmis šo nozīmīgu nost un nozīmējis saulīti. Viņš saka: es ticu Dievam, kā es tāds ticīgs cilvēks ir nāves galvu staigā. Un otrs, viņš stāv mierīgi vēsā naktī postenī, viņš šauj gaisā un pret stobru silda rokas. Un komandieris nākamā rīta sapulcē saka, brēkdams uz viņu par šo pilotkas apzīmēšanu: viņš saka: ko tu dari? Viņš saka: bet es esmu ticīgs. Viņš zini, Pauli, tu tērē mūsu munīciju un vairo savu ticību. Tu nedēļ ierindā, ej pa felšeru. Tā visu atlikušo kara gājumu viņš novadīja kā felšers. Un mēs dažādi varam skatīties uz to visu. Un mēs varam teikt sakritība, dažādas iespējas, dažādas fantastikas. Un tā jau ar cilvēkiem nenotiek, notiek un vēl vairāk notiek. Jautājums ir, vai mēs ticam, vai mēs vienkārši muļķojamies. Vai mūsu dzīve ir kā viens tāds dīdīšanās pasākums. Tāpēc es jau iepriekš teicu, cilvēks ir pieredzējis rīkoties tajā, ko viņš spēj izskaidrot, vai tajā zonā, ko viņš redz, un kas to pārsniedz. Man to ir grūti pieņemt. Un tāpēc ir vieglāk iestikt šajā tukšvārdībā, šajā skaistajā runāšanā par Dievu, bet nevis reālajā ticībā. Lucernas pilsētiņa jau sen ir nozīmīga Šveices vēstures daļa savu strateģiskā izvietojuma dēļ. Tas ir dabīgs gaitenis cauri Alpiem. 14. gadsimtā Lucernas iedzīvotāji uzcēla masīvu sienu pilsētu. No tās 9 torņiem viņi varēja ieraudzīt tuvojošos ienaidniekus, un asie ieroči ar bultām viegli varēja atvairīt iebrucējus. Viduslaikos Lucerna bija neieņemama, bet pieaugot šaujampuldera lietošanai, sienas kļuva vecmodīgas. Dažas labas izvietotas artilērijas čaulas to spēja ātri sagraut.
Mēs kā kristieši, kā ticīgi ļaudis, bieži mēģinām sevi pasargāt no ievainojumiem, uzceļot ap sevi biezas sienas un augstus torņus. Tie var būt veidoti no klusēšanas, kritizēšanas vai racionalizējot savu darbību, bet joprojām paliek ievainoti, izšaubīti, cietuši sakādi. Mums jāiemācās psalmista noslēpums. Tā vietā, lai cīnītos ar saviem spēkiem, viņš atrada, ja viņš ļaus Dievam būt par aizstāvu, viņš būs drošībā. Kad mēs satiekam ienaidnieku, tā vietā, lai uzticētos saviem spēkiem, mums jāuzticas Kungam. Viņš ir mūsu stiprais aizstāvis. Un tad, kad mēs sakām, bet sapņi jau nav ienaidnieks, bet sapņu apšaubītājs gan ir ienaidnieks. Darbi, kas pārsniedz izpratni, jau nav ienaidnieks, bet to apšaubītājs gan ir ienaidnieks un ticības zaglis. Un visbeidzot, mēs nonākam pie tā, kā nu saucās mūsu izdevums pārdomas - līdzīgs vai liedzīgs. Brīdī, kad līdzīgais, tas ir tu un es, nepaļaujies, neuzticas Dievam un dara tikai to, ko viņš spēj, viņš kļūst par liedzīgo. Jo viņš liedz Dieva spēkam darboties un viņš samazina savu Dievu. Tas vairs nav visvarenais tētis, glābjošais Jēzus un vadošais svētais gars. Tas ir kāds cits Dievs. Tāpēc Jēzus saka Marka evaņģēlijā 8:34 līdz 38. Kas man grib sekot, tas lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un seko man. Jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību zaudēs manis un evaņģēlija dēļ, tas to izglābs. Ko gan iegūst cilvēks, kas iemanto visu pasauli, bet nodara ļaunumu savai dvēselei? Un ko cilvēks var dot kā samaksu par savu dvēseli? Kas manis un manu vārdu dēļ būs kaunējies šajā laulības pārkāpēju un grēcinieku paaudzē. Tādēļ arī cilvēka dēls kaunēsies, kad viņš nāks ar svētiem eņģeļiem sava tēva godībā. Mēs sakam, bet es jau nekaunos, es priekšā un aizmugurē stāstu visiem Dievs, Kungs, Jēzus, viss ir kārtībā. Tu kaunies. Jo brīdī, kad no tevis tiek prasīti ticības pilni darbi un rīcība, tu kaunies. Tu dari ierastās lietas. Tu lieto ierastās metodas, tu lieto ierastās frāzes. Vienalga, vai tas attiecas uz ģimeni, vai tas attiecas uz ikdienu, uz darbu, uz sabiedrību, uz visu. Tad, kad tev ir jālieto dievišķais, tu lieto ikdienišķo. Vai ne? Tas ir vienkārši. Un tu kļūsti nevis līdzīgs, bet liedzīgs. Cilvēks, kurš liedz Dievam darboties caur sevi. Es reizēm saprotu to un pieņemu, ka meitenēm būtu grūtāk izprast to, ko es saku, jo meitenes ir vairāk tādas, kuras vēlas mieru, stabilitāti, drošību, čaļiem vajag izaicinājumu. Tad lūdzu pieņemiet šo izaicinājumu šodien. Pārbaudiet Dievu. Dievs saka, pārbaudi mani. Pārliecinies par mani. Un ja nu es esmu tāds, par kādu ir rakstīts Bībelē, visvarens, spēcīgs, glābjošs, mīlošs, izaicinājumu pilns, tad lieto to. Mēs redzam šo izaicinājumu šajā līdzībā par talantiem. Dievs kā kungs piedāvāja talantus. Lūdzu, tev ir izaicinājums, darbojies. Cilvēks ar savas tukšvārdības noslēpās.
Tieši tāda pati tukšvārdība reizēm tiek lietot mūsu ģimenēs. Mēs varam norunāt veselu vakaru, nākamā brīdī neko neatcerēties no šīs sarunas, jo viņai nav bijis nekāds būtisks saturs, tas ir bijis vienkārši viens čūrs. Lietas ūdenī, kas čūkst un tālāk nekas nenotiek. Reizēm tieši tas pats ir tas mūsu ikdienas dzīvē iepratīm Dievam. Mēs varam teikt, jā, Tēvs, es tev lūdzu, es tev mīlu, es tev palīdzu, bet es tev neuzticos. Ja tu dzīvo atkarībā, ja tu dzīvo problēmā, tad uztic to visu Dievam. Paļaujies uz viņu. Un gluži tā kā Mūzes grāmatā ir teikts, šodien klusēji un redzat, kā Dievs jūs izvedīs. Redzat, kā Dievs jūs atbrīvos. Bet līdz sarkanajai jūrai bija jānonāk tautai pašai. Līdz cīņas brīdim jānonāk tautai pašai. Lai Dievs ikvienu no jums svētī, lai Dievs svētī jūsu ģimenes, lai Dievs svētī jūsu gaitas, lai Dievs svētī jūsu attiecības, lai Dievs žēlastība pār jums.